Re! Viss ēters ir te! Atbalstu Ukrainai pauž zinātnes pārstāvji, domājot par Ukraiņu tautas intelektuālā potenciāla saglabāšanu un attīstību nākotnē. Tas garīgais un morālais atbalsts ir tas, ko mēs varam darīt attiecībā uz kolēģiem, kas Ukrainā man personīgi, manā nozara izcils nanoelektronikas profesors šobrīd katru nakti. Nu jau arī dienu dzīvo Harkivā pagrabā un mēs īsi sazināmies vai ir dzīves. Ja? Es domāju, ka tas, ko mēs kā zinātnes kopiena varam darīt priekš Ukrainas, tas būs arvien svarīgāks vidējā un ilgākā termiņā, jo ir jāpalīdz Ukrainai saglabāt un vairot savu intelektuālo potenciālu. Šobrīd ļoti lielu tādu morālu atbalstu un cerību dod iespējas Latvijas augstskolās, Latvijas zinātnes institūcijās turpināt kara pārtraukto izglītību, kara pārtraukto pētniecību. Atbalstot Ukrainas studentus un pētniekus, šajās dienās Latvijas Universitātes literatūras, folkloras un mākslas institūts izveidojas starptautisku interneta vietni Science for Ukraine. Mēs apkopojam dažādu valstu, augstskolu institūtu, laboratoriju, informāciju par to, kā viņi var palīdzēt Ukrainas studentiem un zinātniekiem. Mūsu doma ir tāda, ka cilvēki, Ukrainas cilvēki, kas ir nokļuvuši grūtībās un viņiem ir jādodas uz citām valstīm, ka viņiem nav jāskraida pa dažādām mājaslapām un jāmeklē, kur viņi varētu darboties, bet šī informācija ir centralizēta un apkopota. Šobrīd galvenais ir to tiešām izplatīt Ukraiņiem. Ir svarīgi, lai cilvēki ar unikālam augsta līmeņa iemaņām, kuras varbūt nepalīdz uzreiz pirmajās dienās tajā valsts aizsardzībā un izbūvē, lai viņu kvalifikācija nezūd, lai viņi paliek zinātnē, viņi paliek apritē. Un man ļoti gribas cerēt, ka ilgtermiņā šis būs ļoti cerīgs un labs virziens visai Ukrainai, tāpat kā tā ir viennozīmīgi izvēlējusies brīvības un demokrātijas ideālus. Brīvības un demokrātijas ideāli jau realizējas arī brīvajā pētniecībā, kur nekāda ideoloģija neietekmē to, ko būs pētīt. Un tie rezultāti ir uzticami, tāpēc, ka viņi ir brīvā sadarbībā un godīgā konkurencē izveidot. Šobrīd projektā jau apkopot informāciju par darbu un studiju piedāvājumiem no 430 institūcijām visā pasaulē. Anete Lesīte, Zigors Eicāns, Latvijas televīzija.